Labdien, Tom. Paldies par stāstu pārmaiņas jaunā konstante. Un domājot par to, kāda ir vadītāja loma vadot komandu cauri pārmaiņu procesiem, jautājums, kāds varētu būt un kādas nepieciešams tās galvenās vadītāja kvalitātes? Tas droši vien tāds divas galvenās atziņas, ko es arī minēju savā prezentācijā attiecībā uz pārmaiņu vadītāju vai grupu vai cilvēkiem, kuri tad ir šo pārmaiņu priekšā. Tā viena lieta ir, protams, pārliecība par to, ka šīs pārmaiņas ir pareizas, nepieciešamas un mēs uz viņām ejam, jo bieži mēs sastopamies ar to, ka ir sevišķi kaut kādi lielāki pārmaiņu procesi, kas aizņem ilgāku laiku, viņos būs neizbēgami, būs kaut kādi brīži, kad mēs ejam uz augšu, kaut kādi brīži, kad mēs esam, tā teikt, kaut kādās papildus problēmās vai izaicinājumos. Izaicinājumos un attiecīgi tā pārliecība ir kaut kas tāds, kas noteikti ir viena lieta, kas noteikti ir nepieciešama. Un otra lieta šī komunikācija arī, kā es minēju, tātad komunikācija no pirmās dienas saviem kolēģiem, saviem cīņas biedriem, tā teikt, uzņēmumā par to, kāpēc mēs kaut kādas pārmaiņas veicam, kā mēs viņas veiksim, kas notiks tālāk. Un bieži tur, ko mēs arī paši esam šādi tad novērojuši, ka jā, mēs ļoti labi spējam nokomunicēt sākumā, bet tam procesam ejot, mēs mazliet varbūt kaut kur piemirstam. Tas būtiskais un svarīgākais ir šo komunikāciju nodrošināt visu cauri laiku. Es teiktu, tās ir tās divas galvenās lietas. Okay. Un runājot arī par pārliecību un pārliecības nodrošinu komandai par to, ka pārmaiņas ir nepieciešams, tad zinot arī to, ka Orkloba pēdējos gados ir diezgan daudz pārmaiņām izgājis cauri ieviešot, tad kādi ir tie labākie veidi, kādā veidā veikt šādu veidu komunikāciju ar komandām? Mūsu uzņēmumā patiešām tās pārmaiņas laikam ir jaunā konstante. Cilvēki, man gribētos domāt, ka lielākā daļa no mums nebaidās vairāk no pārmaiņām un ir atvērti pārmaiņām, jo šīs dienas dinamiskajā vidē, pasaulē, tas ir neizbēgami. Mēs labāk esam atvērti un gatavi pārmaiņām, nekā viņas, tā teikt, mēģināt no viņām kaut kur izvairīties, jo tas nav iespējams. Attiecībā uz jautājumu par to, kā pārliecināt savu komandu un cilvēku sekot līdzi un tā tālāk. Arī tās, līdzīgi kā minēju savā prezentācijā, tās dažas galvenās lietas, ko es no savas puses laikam, tās manas atziņas priekš sevīm arī ir tas, ka viens ir šī loģika vai šī vīzija, labāk laikam būtu vārds vīzija, uz kurien tad mēs ejam, kas tad ir tas beigu punkts šīm pārmaiņām, un tam līdz nāk arī loģika, kāpēc mēs to darām. Ir jāsaprot tos iemesls, ja tavi cilvēki, tava komanda nesaprot, kāpēc tu to dari vai kāpēc ir tāds lēmums, ir grūti viņus dabūt līdz šīm pārmaiņām. Un otra lieta, kas ir arī nemazāk būtiska, ir šī iesaista. Cilvēkus pat tanī brīdī, ja viņi racionāli saprot, kāpēc kaut kādas pārmaiņas notiks, nevienmēr viņi emocionāli, tā teikt, viņus var pieņemt uzreiz. Racionālais prāts strādā, bet tās mūsu emocijas citreiz kaut kur neļauj mums to pieņemt šos pārmaiņas. Un iesaistot viņus un tam paredzot, atvēlot arī zināmu laiku, soli pa solim mēs, tā teikt, visi nonākam pie pārliecības, ka jā, šīs pārmaiņas ir nepieciešamas, jā, mums ir jābūvē jauna ražotne vai jā, mums ir jāapvieno nākamie uzņēmumi un tā tālāk. Pēc pieredzes vienkāršāk pārliecināt, izstāstīt komandai pārmaiņu vajadzību ir tad, ja tie ir vairāki īsi sprinti vai tad, ja tas ir viens garš maratons? Es domāju, ka vairāk tomēr tas stāsts ir par to, kāpēc notiek kaut kādas pārmaiņas. Vai tās ir viens liels maratons, kā tu minēji, vai arī vairāk mazāki sprinti. Es domāju, ka abi ir iespējami, bet jautājums ir patiešām par to, vai cilvēki, tava organizācija kopumā saprot, kāpēc mēs veicam šīs pārmaiņas. Vai tās ir viens būtisks, kas aizņems nākamos 3, 4, 5 gadus, vai tās ir vairāki, tā teikt, mazākas, īsāka laika periodā pārmaiņas, bet vienalga viņi saprot, kāpēc viņas notiek.
Tas, kas varbūt ir nu, vēl viena atziņa, ko var ņemt vērā attiecībā uz to faktoru, ja organizācija ir konstantās kaut kādās pārmaiņās, vienmēr ir jāatrod arī tas balanss ar to, cik daudz resursus mēs veltam tieši šīm iekšējām, jo pārmaiņas pēc būtības organizācijā ļoti bieži ir saistīts ar kaut kādiem iekšējo fokusu, ja? Un mēs varam pazaudēt kaut kādu uzmanību attiecībā uz ārējo tirgu, uz vienalga pārdošanu, tur mārketings vai vienalga kas, ir jāprot nobalansēt. Un jā, arī mums ir bijuši gadījumi, kur varbūt šī pārmaiņu, kapacitāte un daudzums īsti nesakrīt ar to, ko mēs vienā laikā varam nodrošināt, un tas ir kaut kas tāds, kas būtu, kam jāpievērš uzmanību droši vien. Klausoties tev stāstu, tā sajūta rodas, ka tie paši principi ir attiecināmi ne tikai uz lieliem uzņēmumiem, bet ka šie paši principi būtu attiecināmi uz maziem uzņēmumiem, jauniem uzņēmumiem. Viennozīmīgi liels masas uzņēmums, tas šī gadījumā, es domāju, ka pārmaiņu process un tās pamatlietas attiecās kā uz uzņēmumu, kurā ir daži darbinieki, gan uz uzņēmumu, kurā ir tūkstošiem darbinieku. Godīgi sakot, tādi paši principi attiecās mūsu arī privātajā dzīvē, ģimenēs, kur mums ir kaut kādas pārmaiņas, ja, kur mēs varbūt esam divi cilvēki, tās emocijas, kurām mēs ejam cauri tanī brīdī, ka mēs uzinām kaut kādas pārmaiņas, kuras skars man, tās ir katra cilvēka individuālās emocijas, un viņas tā vai šā atkārtojās. Līdz ar to, vai tas ir divu cilvēku uzņēmums vai 20 tūkstošu cilvēku uzņēmums, princips jau nemainās. Un saprotot to, kā katrs no mums reaģē uz pārmaiņām, un saprotot, kad spējot varbūt arī izprast savus kolēģus, kurā brīdī, kurā emocionālā fāzē viņi dotajā brīdī atrodas, vai viņi ir, tā teikt, mazliet kaut kādās bailēs par nākotni, kas notiks, vai viņi patiešām ir tajā zemākā posmā, kas jau ir izmisums. Ja? Ir ļoti vērtīgi tev kā pārmaiņu vadītājiem, jo tad tu zini, ka varbūt kā ātrāk mēs varam panākt šo jauno konstanti, šo jauno vidi, kurā mēs vēlamies būt. Tad īsumā kopsavalkot, pirmā svarīgā lieta, kas ir nepieciešams definēt vajadzību un mērķus, kāpēc pārmaiņas tiek darītas, otrā pārmaiņu vadības komandai vai šim te vadītājiem nāk te pārliecība un trešā komunicēt ar komandu. Jā, tas noteikti tā mēs tā viņus varam sumēt. Es varbūt tomēr to komunikāciju vienalga likt kā numur viens. Man personīgā pārliecība ir patiešām, kad visas pārmaiņas veiksmes stāsts sākās un beidzās ar komunikāciju. Protams, ir daudz faktori, kas vēl ir papildus kā pārliecība, iesaiste, cik daudz vai cik sarežģīts ir pārmaiņu process pēc būtības. Bet pāri visam komunikācija ar saviem līdzcilvēkiem, ar saviem kolēģiem, ar savu organizāciju un nevis tikai pirmā dienā, bet visu šo pārmaiņu procesu garumā. Un lai arī brīžiem, vai lai arī ir tāds teiciens, ka varbūt tā komunikācija nevar būt par daudz, es vairāk piekrīstu, ka pārmaiņu sākumā viņi patiešām nevar būt par daudz, pēc tam jau viņi ir jābalansē, bet viņai tur ir jābūt. Skaidrs, paldies liels. Liels paldies. Yeah.